Latvijā aizsācies izglītības projekts Kino klubs, kas jauniešiem un pedagogiem piedāvās izzināt kino veidošanā iesaistītās profesijas un to lomu filmu tapšanā. Tam būs veltīts 10 video nodarbību cikls, kura veidošanā iesaistījušies Latvijas kino profesionāļi. Šajā izglītības projektā varēs iepazīt gan animāciju un aktieru mākslu, gan filmas režiju un scenāriju veidošanu, tāpat arī svarīgāko par skaņu, kostīmiem, operatoru darbiem un citiem aspektiem. Un vairāk mēs uzrunāsim no mūsu viešņām, no kino kluba idejas autors Kristīnas Simpsons un nodarbību režisors Unas Rozenbaumas. Labrīt, labrīt. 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 Tāds kinematogrāfisks temats, bet nu jā, jāsāk arī gandrīz tā kā no filmas Inception, jā, nāk prātā sākotne. Tad ar to sākotni gribas iesākt. Kur un kā un kāpēc tā ideja izplauka par kino klubu veidošanu? Ideja par kino klubu izplauka Rīgas starptautiskajā kinofestivālā, jo šis ir Riga IF, jeb Rīgas starptautiskā kinofestivāla kino klubs. Un mēs strādājam ar bērniem un jauniešiem jau kopš festivāla sākuma 2014. Gadā. Un mums patiesībā diezgan daudz ir ienākušies jautājumi par to, kur tad var apgūt kino prasmes vēl pirms kultūras akadēmijas, vēl pirms studiju laika. Mēs arī esam rīkojuši dažādas darbnīcas klātienē, bet tad mēs, skatoties šā brīža tendences un to, ka bērni un jaunieši ļoti daudz ko gan uzzina no audiovizuālajiem materiāliem, YouTube un citiem sociālajiem mēdījiem, gan arī paši šo saturu rada. Un šajā saturā mēs saskatījām arī ļoti daudz kinopaņēmienu. Tad mēs domājam, nu kāpēc, lai nepaprasītu mūsu pašu kino profesionāļiem, lai viņi pastāst par to, kāda ir viņu loma kino un iedod ieskatus, kā tad īsti filmēt un taisīt pašiem šo saturu. Tā jau žandā, kas sasniedz tieši to publiku vislabāk caur audiovizuālo kanālu. Jā. Tieši tā. Jā, nu ņemot vērā tiešām YouTube, TikTok, sociālajie mediji, video, ko nav nekāda problēma pašam uzņemt samantēt. Vai vispār var parakstrot, kāda šobrīd ir jauniešu izpratne par kino, jauniešu gaumi kino? Mēs, ka viņi neatšķirās patiesībā no mūsu gaumas kino, kas ir pārsteidzoši. Ja varētu domāt, ka viņiem patīk pavisam kaut kas kategoriski cits, tā nav. Un viņu estētiskās prasības un arī patiesībā tādas filmas, kas viņiem patīk, ir ļoti līdzīgas kā mums, kas ir iepriecinoši. Tas nozīmē, ka viņiem šis kolektīvais saturs ir nepieciešams. Tā nav tā, ka viņiem ir kaut kāds atsevišķs sadaļa, bet kas ir par TikToku un YouTube un visu pārējo, tad tas, ko var redzēt, ka viņi šobrīd iet cauri tādai kino vēsturē filmu veidošanā, ka viņi izmanto mēmā kino paņēmienus, viņi izmanto dažādas montāžas, viņi paši patiesībā atklāja kaut kādas montāžas paņēmienus, kas pastāv jau vismaz 100 gadus, kas ir brīnišķīgi uz to skatīties. Jā, vēsture atgriežas caur praktiskiem meklējumiem, ja, paši kaut ko uzklūst. Tieši tā. Bet kā vispār ir ar to vilkmi uz profesionālo studiju jomu? Nu, šis iznāk tā kā tāds bāzes atspēriens solīts sagatavoties varbūt pirms kultūras akadēmijas vai tādas izvēlētas profesionālās studijas studiju jomas. Cik daudz vispār interesējas par kino kā akadēmiskas, praktiskas studēšanas jomu? Interesējas patiesībā ļoti daudz, jo mēs gatavojot šo projektu nepieņēmām to, ka mēs zinām visu un saprotam, ko domā jaunieši un bērni, un tad mēs rīkojām dažādas fokus grupas. Nesenākā, kur mēs jau rādījām pabeigtas video epizodes no nodarbībām, bija Rēzeknē un Kuldīgā, un mēs sastapāmies ar jauniešiem, kuriem interesē, piemēram, montāža, grima māksla, arī aktieru māksla, scenāriju rakstīšana, ka viņi reāli arī paši, piemēram, arī ārpus skolas izglītības pulciņos vai mākslas skolās jau to kaut kādā mērā dara, jo darbs ar audiovizuālo materiālu ir ļoti klātesošs arī mācību procesā. Manuprāt, arī daudzās skolās šobrīd tiek rīkot arī skolēnu kino festivāli, skolēnu uzņemto filmu festivāli. Tālūk. Kā īsti ir plānotas kinokluba nodarbības? Kā tās noritēs? Tas jau norit principā no brīža, kad skolēni vai skolotāji ar platformu e-klase vai MyCube pieslēdzas platformai kinoklubs.rigif.lv. Tur ir pieejama šīs 10 nodarbības sagrupētas pa dažādām tēmām, piemēram, režija, animācija. Tad pēc tam var paskatīties Norvēģu filmu. Norvēģu, tāpēc, ka šis ir projekts, kas ir tapis sadarbībā ar Norvēģu kinoklubu apvienību. Un tad pēc tam pavingrināties darba lapās, ko mēs kopā ar kino muzeju izstrādājām ar tādiem praktiskajiem uzdevumiem. Bet nu, tur jāiziet tā secīgi tam cauri, nu tā kā tu atver kursu,
uzsācis, nu tad ir kaut kāda chronoloģija, pirmā, otrā, trešā nodarbība, vai tur, nu, palēkājam, paskatīšos piekto, pēc tam, ja gribas otro, tad beigšu desmito. Nu, ka var sākt ar to, kas vairāk interesē. Nu, tā visdrīzāk notiek. Nu, nav tur tāds strukturēts, tā kā Nē, tas no, ir, no vienas puses viņš ir strukturēts, bet no otras puses, manās, ka ir jāsāk vienkārši ar to, kas interesē, jāpaskatās un tādā veidā tas jādara, jo tur nav tā kā, ja tu apsties vienu epizodu, tad tu neapskaties vienu, tad tu nesaproti pārējās. Tā viņš nav domāts. Jā, un jūs esat nodarbību režisore. Ko nozīmē izveidot šādu nodarbību? No tieši saistas nodarbības. Šādu, tā jau pat nav, viņi ir jau gatavi video, 10 video gabaliņi, kuros mēs intervējam. Atzīmēšu, ka labākos Latvijas kino nozares profesionāļus. Mums tas process bija nenormāli interesants pašiem, jo tu dabū visādus tips and tricks un visu pārējo par to, kā veidot kino vai kāda ir pieredze vai aizkadri. Tas ir super interesanti arī tiem, kas ar kino nodarbojās. Tā kā mēs visi komanda bijām ļoti priecīgi ar viņiem, no viņiem visu kaut ko iemācīties un uzzināt. Paši Skaits, arī kādu tips un triks uzzinājāt. Pašiem bija varbūt atklāst, vai jūs vairs nepārsteigts katru. Nē, mēs tieši spriedām filmēšanas laikā. Mēs klausījāmies kino operātoru Ginta Bērziņa stāstiem. Viņš bija ieradies ar savu milzīgo kino kameru, un tad to kameru jauca ārā, stāstīja par gaismām, kadru plāniem. Un tad viss mūsu filmēšanas komanda mēs tā skatījāmies, domājam, nu re, viss, ko mēs esam kautrējušies paprasīt, tiek šeit izstāstīts. Tā kā es domāju, ka interesanti būs ne tikai bērniem un jauniešiem. Lācītim vēderā ieskatīties, jā, tieši tā. Uz to arī faktiski vērsts šis 10 nodarbību cikls. Lācītim vēderā, kino lācītim vēderā paskatīties. Paldies, ka atnācāt, jā, kino klubs. Tas nozīmē, ka caur īpašu mājas lapu kādu var nokļūt pie šī vai... Jā, tā ir adrese kinoklubs.rigif.lv vai arī Rīgas starptautiskā kinofestivāla mājaslapa rigif.lv. Tur pašā augšiņā gozējas uzraksts kinoklubs un tad viss var sākt.